Esat sveicināti, viena darba nedēļa atkal ir apkārt un laiks muzikālai pauzei. Mūsu muzikālais vilciens, sauksim viņu tā, Latvijas simtgadu gaidot arī grupu refleksiju šokar ciemos pie manas. Labvakar, puiši! Čau! Okay. Nosaukums vien jau liecina un mazliet arī izskats, ka diez vai tā būs popmūzika, ko jūs šokar spēlēsiet. Stāties priekšā paši, un ko jūs spēlējat no viena gala? Normunds, bass. Arturs, es dziedu. Dairis, ģitāra. Uldis, ģitāra. Klāvis, bulgas. Neviens nav aizmirsts. Neviens nekur nav noslēpies un mājās atstāts. Nu, principā, nē. Ja, es domāju, ka nebūtu arī slikti, ja būtu vienas grupas dalībnieks, par kuru, principā, neviens nezinu. Viņš it kā uz skatuves vienmēr ir, bet kaut kādā brīdī... Ir mums tāds. Ir Lumpus. Lumpus mums ir. Tomēr ir tāds. Viņš vienmēr ir uz skatuves, bet viņš nekad nav intervijās, viņš nav fotografijās, viņš nekur, principā, neparādā. Vēl Zigmārs, kurš pieteicās mums krēslu spēlēt. Un pavārt, jā. Lūk. Krēslu spēlēt un cept. Nosaukums refleksija, puiši. Tad es saprotu, tas ir diezgan nopietni. Esat sēdējuši, domājuši. Es zinu, ka grupas nosaukums ir sarežģīta lieta. Esat nonākuši līdz šim, stāstiet. No kurienes tas vārds? Kas tas tāds ir? Kurš ir autors? Kurš izdomāja, ka vajag? Tas ir svešvārds, jā? Nav oriģināla vārds izdomāts. Nē, tas ir svešvārds, jā. Nav no tava hip-hop projekta. Nē, hip-hop projekta pagaidām ir tā kā noliks malā, pagaidām roķis. Jā. Ar par nosaukumu ir tā, ka mums tas iepriekšējais bija Dvesels harmonijā, kas jā. Kaut kā laikam nelīmējās īsti. Bet sastāvs bija tas pats, jā? Sastāvs ir pats, viss tas pats, tikai tas nosaukums bija tāds, ka īsti nelīmējās ar to mūziku kopā. Kāpēc? Nu, tas jau bija... Jūs tādi skarbāki vīri, tad gribējāt būt tā. Es gribēju. Jā, mēs tā kā... Gribējāt būt skarbāki vīri. Nu, protams, viedokļi dalījās. Nu, pats solis pēc vikinga izskatās. Nu, labi. Tad īsti neiet. Laiks mainīsies un izskatīsies pēc kaut kā cita. Tieši tā. Pēc cilvēka. Nu jā, un tad kaut kā īstas nosaukums tā kā nelīmējās. Un tad es domāju, kas ir tas kopsaucējs, kas... Un tad es, protams, visās Googlēs meklēju. Kas ir tāds gudrs svārds, kas varētu mums tā kā raksturot, un es čaļiem pasvieto refleksiju. Man pat pierakstīts, tas ir drausmīgi, tur ir sarežģīta cilvēka pašapziņa, kas izpaužas savu personīgo pārdzīvojumu, sajūtu un pārdomu uztvērumos un apcerēšanā. Džeki. Viegli atcerēties. Jūs tik tiešām esat iemācījušies no galvas šito, lai iznāstu. Es mācījos, bet neiemācījos. Es zinu, kad ir, teiksim, tas metāla gals un pasaulē, un tur šausmīgi daudz ir viss šo slimību nosaukumu. Nu, pa slimībām, jā. Jā, tur tāda sajūta, ka tik visi tie džeki ir slimi, jo visi nosaukumi ir kaut kāda latīniska un asociējās visiem ar kaut kādām nelāgām lietām. Jums nav bišķiņ bail, kad varbūt vajadzēja kaut ko latviskāk, nezinu, tur. Debesu kalēji, jā, nu kaut kādas lietas, tur, ja jau reiz Skandināvi, tur jau varēja paraut tā. Pa kalējiem jau bija. Pa kalējiem bija, jā. Pa kalējiem bija doma, jā. Jā, nu, teiksim, tad latviskāku, nu, mēs neesam pa daudz aizraujušies ar svešo tādu, nu. Bet dziedām mēs latviski. Dziedām mēs latviski, tas ir labi. Nē, viņš jau nav jau tā, ka, nu, es nezinu, kuras valodas, viņš ir no latīņa arī. No latīņa, nu. Nu jā, nu nav ne gluži latvisks, ne nelatvisks, nu nav tur, nu vismaz nav angliski. Latīņa vārds latviski. Jā, lai būtu. Mēs tā kā arī domājam, ja nu Dievs doda kādu dienu arī ārpus robežām, tad paliek refleksija. Tāpat tās, nav nekāds tur, es nezinu, reflection, kas pilnīgi maina to domu, ne arī kaut kāds... Bet vienīgā starpība būtu noteikti tā, ka ārpus latvisks, kad viņi rakstīja refleksija ar, nu... Tur varētu būt visādas versijas ar grupas nosaukumu mainīšanu vai bieži vien daši novadiņš ierakst, kā viņam šķiet pareizi. Nu jā, nu tos, kā viņi tur tad raksta, tas varbūt tā, bet tas, kā mēs paši tad gatavi... Ārpus Latvijas jums būs jādzied angliski, ja jūs brauksiet, vai tomēr pie latviešu valodas pieturēsieties kā Skyforger vai viņi arī dzied latviski tā kā? Nezinu. Skyforgeram jau piedienās, tur jau tas tautiskais tīrs. Nu jā, bet mums, ja jums jābrauc ārpus, tad ir divi. Vai nu jūs pārstāvat Latviju un dziedat latviski, kā teikt, spītīgi turaties. Vai pārstāvam Latviju un dziedam angliski. Vai pārstāvat Latviju un dziedat angliski ar cerību, ka nu, viņi sapratīs labāk un pie jūs pie kuras kategorijas? Es domāju, ka domāju, ka tulkos tos... Tad tomēr angliski. Jā, šeit jau jātulko. It kā jau, nu tā, kaut kā jau var to angļu valodu izbokstarēt.
Nu, nē, nu, es nezinu, kā ir labāk. Ja godīgi, mēs esam domājuši, es arī esmu domājis par to, kā labāk, bet kā labāk, es nezinu. Var jau būt tie celmu lauži, un varbūt, bet tad tam jābūt kaut kam tādam, kas wow, kas patiešām paņem. Un, un jā, mums ir nav kā tā valoda, un forši skan, kā skan mūzika, un arī mēs tur iemācam to, to, tos latviešu vārdus ārpus, ārpus robežām iemācās cilvēki. Tā kā, nu, laiks rādīs tad arī. Ja mums prasīs viens angliski, latviski, mēs latviski, nu tad, nu mēs angliski. Es domāju, ka tā. Pirmā dziesma, ko mēs klausāmies, kas ir, piesaki, kas tur... Vai kāds mani klausās, vai kāds mani dzird, jebšu, vai kāds mani dzird, jebšu VKMKVMZ. Trīs nosaukumi. Jūs arī esat vieno tiem, kam ir darba nosaukumi savādāk dziesmām un dziesmu nosaukumi savādāk? Jā, jā, mums ir dārzi visādi. Domu procesā tajā lidojumā tur tas nosaukums tiek iedots aptuvens, un tad, kad dziesmas saliek kopā un Arturs ir sarakstījis vārdus, tad... Tad zini, par ko dzied un par ko ir tā doma un par ko ir veidot dziesmu, un tikai tad iedod otru īsto nosaukumu. Zini, smieklīga situācija, mēs rakstījām albumu un nebija dziesmām nosaukumu, tad mēs teicām jaunais ātrais, jaunais lainais, un tā arī ierakstījām. Jā, jā. Un skaņa inženieris teica, labi, labi, pastīsimies pēc mēneša. Un tad mēs bijām sarakstījuši to materiālu, un tagad rakstīsim, tur vajag pierakstīt klāt, kuram jaunam ātram otrajam vai jaunam lēnajam pirmajam. Un mēs sākām sapratām, ka tā ir baigā kļūda, ka tā neko nevar saprast. Tā ir tā. Nē, mums tik traka nav, bet principā... Mums arī bija ātrā. Mums ir, jā, ātrā, lai gan ātrā bija, bet to visi zina. Bet visi zina, kas ir ātrā, bet neviens... Tagad varbūt zin, bet nezinu, kas ir īstais nosaukums. Setlistā ir rakstīts nosaukums. Kas tā pa dziesma? Es nezinu. Ātra, jā, jā, jā. Un ir lemeses arī vēl. Šodien būs lemeses, bet viņš nav lemeses. Kas tā tad ir? Labi, klausamies pirmo dziesmu. Yeah!
jūs esat tad latvisku svētku svinētāji, jaunā paudze saka bieži vien, kad vairāk izvēlās ārzemes svētkus. Tur svin Valentīna dienas un tā tālāk Halloweenas, un kad aizmirst tās latviešu tradīcijas. Jūs esat tāda latviešu tradīcija piekopēja. Nu, Jāņi atmetās, tas ir automātiskie svērki, jā, līgas. Un jaunais gads, kad visi brauc pie mamām vai pie vecākiem pēc dāvanām, bet pārējās jūs svinat kaut kāds, atzīmējat kaut kāds. Pupuls, svētdien, vasaras svērki, tur kaut kādas vēl visādas izdarības. Mums ir diezgan daudz tur ūsiņi un kas tik mums nu, nav visādi. Pa dupas jau dabo to pupulu. Tas ir fakts. Nu. Par savām fantāzijām atkal. Nē, kā ir ar... Tas pašas lieldienas jau tiek izbraukāts mājas. Vismaz var kaut kur aizbraukt ciemos, aprunāties un tā. Kā iet, kuram samēnīt tās olas un tā. Pārējie svērki. Atzīmējiet kaut kā kopā, grupā. Ir jums kaut kāds svērki, ko jūs svinat? Kas ir tāds, kad sanāk? Koncerti. Koncerti atzīmējam, yes. Tas arī nav maz, ja koncerts ir kā svērki, nevis kā ikdiena. Atkal kārties koncerts. Nu labi, jāizbrauc, jānospēlē koncerts. Nē, nu lieldienas, jā, nu tāda automātiskā Jāņi, Zimsvēki, jaunies gads. Nu, viss ir, kur var aizbraukt pie vecākiem. Viss, kur ir bez parastiem iemesliem vienkārši aizbraukt svērku. Bet tādas atsevišķas kā Ūsiņu dienas un Mārtiņu diena. Tur visādi ir. Es pastījos caur, tur mums ir tik daudz visādi ļoti jauta rituāli. Tur, par vilkats var pārvērsties, tu zini, ja? Tur izlien cauri saknei. Ja un, zini, tad var. Jā, un kas ir vismieklīgākais, ka izlien apakaļ, tad pārvēršās apakaļ pa cilvēku. Jā, bet tā bija, ka gāja bērnībās skola un bija tie stābi, kur... Es arī, jā, negāju cauri. Man liekas, ka jaunā paudze nemaz šito nezinu. Tad nezinu. Viņiem nav stābu. Tu mēs tur dūru apakaļ to ceļu. Jā. Un nedrīkst iet stapu pa video, kad sastrīdēsim. Tas jau tagad man liekas. Un Melnie kaķi, jūs tad skarbie roku džeki, jums koncertā vajadzētu pilnu skatot Melniem kaķiem. Nē, jūs nesat šitā lietiņas visu tur. Nepastaļojaties kaut ko tur. Nē, nu, kaķēni. Nu, mazums. Mīns. Nē, nav tā. Tik traki nav mums. Nav jums. Nē, mums nav tāds. Kas mums ir, mēs tā kā vienīgais kaut kādu dresu, kaut apmēram gribam ievērot. Kādreiz sanāk, kādreiz nē. Lai ģitārists atkal neatnāk savā puķainajā kreklā, kā vienmēr. Nu, ļaujiet viņam. Blūzē. Blūzē zīda. Tāda mums tāda pesteļošana nav. Es kā personīgi neko nenoliedzu. Un nestrīdos pretī, ka ir visādas ūsiņu dienas, bet atzīmēt mēs neatzīmējam arī kā tā ģimenē. Tas latviskais izpaužās ne tikai jūsu tekstos, un tas, kad nav maz jau, ka jūs nenoliedzat, teiksim, savas latviskās saites, bet simtgadi tuvojās, kādas sajūtas jums ir ar šo visu? Jūs tā jūtaties kaut kā īpaši, kad mēs piedzīvojam šo laiku. Es uzsveru visiem, ka tas ir, mēs esam ļoti laimīgi. Mums ir noveicies tik daudz brīnišķīgas svērkas, vienai tur 2000 gadi un tā tālāk, un viss šīs lietas tagad Latvijai simts, un tas ir, tie ir forši svērki tādi, nu. Mēs varam būt ļoti priecīgi, ka mums ir tik daudz ko svinēt, nu, mūziķiem jau tas vēl jau vairāk izpaužās emocionāli. Kā jums viss šī te būs, kā jūs izjūtat uz sevi? Pilsēta uzsvētki, piemēram, tā, ka mēs no Rujenā, daļa no mums ir Rujenā dzimuši un auguši, Tad ir tie pilsētas svētki, saldējuma svētki, un tās ir tās tradīcijas, kuras vienmēr tiek godātas un ir būts, vienmēr ir jābūt tais svētkos, visi cilvēki ir sabraukuši, un tā atmosfēra vasarā, tas ir ļoti skaisti. Palikšu rūvieniet. Tas jums ir kaut kāda himna? Evalds Ciliņa. Jūs varat nodziedāt bišķiņu? Nu, mazliet. Tiem, kas mēs... Rūjienā mīļā, rūjienā labā, Vienmēr es palikšu, kas nedzied, rūjieniec. Tik īsa? Nē, nu tur ir vēl. Kas teksts sarakstīja? Evalds Siliņš ir teksts. Un mūzika arī, jā. Vec tā himna, tas nebija dzirdējis. Man jau viens neaicina uz rūjienu. Man jau viens neaicina. Es neesmu tik glīts. Jūs jau tur jaunu. Nē, nu tas ir fakts, bet par to simtgadu, ja mēs runājam, tad man, es televīzijā strādāju, un mums bija tāds raidījums, atceries Lāču plēšas.
Un caur to es tā kā, nu, sajūtu to simtgades tuvošanos un sajūtu to visu, to latvisko, kas ir tie vīri un sievas cīnījās, upurējās. Un es caur to patiesībā sajūtu un sāku domāt, sāku saprast par to visu, kas, jā, Latvijas simts, kad tas nav tā. Tāpat viennāc. Visu laiku jau zinu, ka tas nav tāpat viennāc, bet kaut kā tieši caur tiem cilvēku stāstiem ar caur vecajiem cilvēkiem. Caur vecajiem cilvēkiem, kas ir vēl dzīvi, viņu bērni un mazbērni ir arī viņu bērni dzīvi, un tas vispār ir brīnišķīgi iespēja parunāties, paklausīties tos to pozitīvu. Tas, kas viss ir noticis viņu vecākiem un viņiem, bet tas pozitīvs un tā mīlestība, kas staro, tas skaist, un tas jā, liek lepoties un domāt par to. Cik patriotiski ir nākamā dziesma, ko mēs klausāmies? Nākamā dziesma nav patriotiska. Mums vispār ir dziesma patriots. Bet nākamā dziesma nav patriotiska. Kas ir nākamais skaņdarbs, ko klausāmies? Nākamais skaņdarbs ir vējbalāde saucas. Ļoti patriotiski, manuprāt. Nu, var jau pagriezt. Visu jau var pagriezt. Kā? Nu, pagriežam. Nu, pagriežam to, šis ir patriotisks gabals. Vēja balāde. Yeah. Ziemeļa atbilde Liepājai. Jā. Lūk, lai būtu. Klausamies. Sarām, kā būt par pēdējo lapu, kā būt par smaidu bez laimes, kļūt par kādu pasakām, kā būt kaut kam, kas nav. Pats spēlēju atarēnām, gaismā jau stokais to plēnām, manās atmiņās vienmēr visu. Kā būt par spēku bez spējām dot, lai spētu pasargāt, kā būt par pēdējo lampu, kā būt par smaidu bez laimes, kļūt par kādu pasakām, kā būt kaut kam, kas ir nav. Un it kā skrāpēju tokā, man cipties kā bargu rokā. Lietīvas pasaules jaucot, saprast, ka paliks vienmēr kāds saucot. Nāc, tuvāk nāc, un vēlreiz savu stāstu siesās. Galās atmiņās ar mani vienmēr kāds runā. Kas mācs!
Grupa Refleksija šovakar ciemos pie mums ar otro piegājienu man izdevās jūs nosaukumu izrunāt. Tu minēji, ka daļa no Naukšēniem, daļa no Rūjienas. Jā. Jā. Tā. Bundzinieks Klaus ir no Naukšēniem un pārējiem mēs tā kā Rūjienieši. Disko pārstāvs. Jā, jā, jā. Es jums vēl... Ko šito var dabūt pa ģīmu Naukšēnos? Jā, jā, bet... Es to saku, jokot nevajag. Fredis vispār ir labielīgais tips, ir vispār to dziesmu. Viņi ir bijuši spēlē. Bija viņi spēlē, es biju koncertā. Visu tu priecīgi met apenītis. Pagaidu, man tu saka pa ģīmā viņiem, tu saka, jā, bet tad viņi iznāca, bet tā, ja tu svešais aizbraucis, es saku, o, Naukšēni. Pagai, Fredis arī nav no Naukšēni. Nē, bet tas viņi, nu tagad, man liekas, pēdējā laikā nav bijuši, ne? Nu, nē, nē, nu, pēc tā tā dziesma patiesībā, nu, tā jau ir parodija, un to tā arī uztver kā parodija, nevis, kad tas būtu kaut kas. Wow, kas Naukšēni. Bet sāpīti jau paliek. Par to jau saka, kāds man saka, ka Naukšēnos diskodē saka, šis ir labs joks, to Naukšēnos vajag stāstīt. Jā, jā, nē, viņi bija, bet man liekas, ka vienreiz vairāk arī nav bijuši. Toreiz, kad tā dziesma ir iznāca, tajā albumā viņi bija koncerts bija foršs cilvēks, bija priecīgi dziedāja līdzi. Mhm. Saka, tas, zin kā sākās tur, tāpatās kā kad dzied muzikantu balēs tā, Fominam. Reiz kaut kur pie, un tad nosauc pilsētu, kurā tu dziedi, un tad visu priecīgi. Jūs esat no savas puses tā kā pirmā tāds kolektīvs, kas ārpus, teiksim, pilsētas robežām ir izbraukuši, uzspēlējuši, parādījuši sev, vai ir bijuši grupas arī pirms jums, kas ir spēlējuši, teiksim, no Rūjienas, ir bijuši? Ir jau bijuši, bet tā jau vairāk vēsturi, Narak kādreiz bija tāda grupa. Kurš gads? Sen? Wow. 80. Jā, bet kur viņi spēlē? Roku? Ko viņi spēlē? Roku viņi spēlē. Naraka, jā. Arī izklausās igauniski tāds mazliet nozaugums. Narak, jā, viņiem Masalac, es domāju, un vēl bija tie izbraukumi. Bet jūs, principā, esat, tā kā varētu teikt, tādi karognesēji. Nākamie sakos jums. Ir daudz jauniešu cilvēku, kas nodarbojas ar mūziku vispār? Rūjienā ir daudz, jā. Tieši ko spēlē? Visādi orķestri, ansambļi, pulciņi. Pašiem mums bija tāda muzikālā klase. Un, ja tu negāji mūzikas skolā, tev vecāki ielika muzikālajā klasē, kur tev bija jāspēlē mūzikas instruments. Un tu spēlēji? Akordeonu. Tad ir jums iespēja, ka ir kāds vēl pārbaudi, kā citi instrumenti? Tu bez bonkām arī kaut ko? Paņem mikrofonu, tā cilvēku uzzinās, ko tu runā. Es teicu, ka 9 gadus klavieres spēlē mūzikas skolā. Pabeidz? Jā. Tu esi pianists? Jā. Artūrs spēlē vēl violu mums. Saksofonu. Nu, violu jau es baigi īsti laiku nospēlēju. Basu cilvēks? Akordeons. Un hip-hop pārstāvs? Hip-hop. Repoja no pirmās klases. Jā, viņš DJ. Pareiz, jā. DJ Ulpo. Bet tad jau jums ir principā tas balīšu orķestras gatavs. Divi akordioni, violi, saksofons un padziedāt ar vēl varu. Būtu grūti akordioni paņemt rokās. Vecāk bija pārsteigt, kad skolas laikā man spieda spēlēt akordioni, es to nedarīju un es pabeidzu tā kā skolu, nopērku savu bungas. Es viņus klapēju, tur otrā stāvā vecāki nav priecīgi, protams, tur nakts vidū vai kad izdomāju paspēlēt. Tad es pēc tam nopirku ģitāru un viņi nesaprot, kā tas ir, ka nu, skolā redz tev iedod instrumentu un liek spēlēt un uz atzīmu. Un 9. klasē viss, ko māk nospēlēt, ir caļas skaita rudenī. Tā diezgan smieklīgi, bet beigās sanāk tā, ka tomēr tas instruments pieķer un tā mūzika paliek. Tad tu esi zaudzis ar utuli. Roku rokā. Normūt, dzirdi? Lūk, te ne tikai Fredis pa viņiem dziesmas dzied, bet viņi arī izauga caļas skaita rudenī. Nu, un no tā viss ir iznācis kas nākamajā dziesmā? No tā viss ir iznākuši paslēpis.
man par grūtu uz mani ceri. Es tev būšu tik meklē vēl. Par palagu jūru tu mani cel, es kapitulē tu dari vēl. Un tu skribi vēlreiz lēgu par esmē. Tas, kas kādam ir savs, kādam zaks, kādam raust. Kādam atņemt un nuspļauts, kādam klaus. Solī jūs būsi draugs, velti jums, lai tev jauks. Māju ceļš, kamēr kauks, tur divas dvēselēs. Uz šīs pasaules, reiz mēs bijām bez kalna. Tagad būs un savs, lai tu un es. Tā kā paslēpēs, slēpjam domā zem galna. Slēpjām raudāt no mums, kaujās galā, vai ir pazaudē. Kad es saucu, tu mani nē, ir gada jaucas pagātni beigt. Tu, kad mosties, kā posties, nosties. Palaku jūra, kā kara lauts, ja vieni krīt, kāda cita sauc. Lai tie uzvargam grīstīs un prātu jauks. Tas, kas kādam ir savs, kādam zaks, kādam raus. Kādam atņemt un uzspļaus, kādam laus. Soli jūs būsi draugs, velti jūs, lai tev jauks. Māju ceļš, kā mēr kauks, tur divas dvēselēs. Būs šīs pasaules, reiz mēs bijām bez kauna. Tagad būs un sasaukt un es. Tā kā paslēpēs, slēpjam domas zem galda. Slēpjam raudas no mums, kaujas galā. Vai ir pazaudē? Atgriežamies mēs pie sarunas ar grupu Refleksija, Rūjens un Augšēni, puiši, kas izrādās bērnībā ir, kurš labā, kurš netik labi pārvaldījis instruments, ko tagad viņi neskāpēc nespēlē, kaut gan teorētiski pilnīgi iespējams, ka viņi noteikti atgriezīsies kaut kad pie tā visa, es ceru. Kā tad? Jo rokmūzika diezgan labi ar akordeonu sadara, jo man liekas, ka neviens vēl tā īsti Latvijā to nav darījis. Tā kā jums ir visas iespējas. Izmantot jaunās tehnoloģijas un instrumentus, ko jūs saksofons varētu būt interesanti lieta rokmūzikā. Nu, es domāju, ka tas ir tāds, nu, smagais gals, es domāju, ne tur tāda viegla roķīta. Bet tev ir dāvana. Man ir unikāla dāvana. Kas principā vienīgā. Ir tapšanas stadija. Kas principā ir, jā, ir tapus. Ir ekskluzīvi palīd... viens metiens. Ir viens metiens. Tas ir orģināli ar parakstiem, viena veikalā, nekur citur nenopērkam dāvanu tādu. Nekur nenopērkam dāvanu. Vienīgā kopija. Vienīgā stāsts. Kas tur ir iekšā? Tur ir iekšā trīs dziesmas. Jūsu. Mūsu dziesmas. Tur ir iekšā, lai kāds man klausās, vai kāds man dzird, vējbalāde un paslēpes. Visas līdz šim dzirdētās dziesmas. Profesionāli ierakstītas, profesionāli apstrādātas. Skaistas dziesmas. Kur jūs rakstījat? Mēs rakstam Rīgā, Mārupē pie Kārļa Šteimaņa. Mhm. Pie Kājas Rekords. Kājas Rekords. Mēs sākumā rakstījām, vai kāds man dzird, gan ir ierakstīta Valmierā pie Lomika. Viņa apstrādāja pēc tam.
Arī bija, manuprāt, jūs bijāt portālos kādu laiku apakaļ bija viens no jūsu skaņdarbiem. Es gan neatceros, kurš labi skanēja. Jā, kāds man dzird, tas arī bija. Viss cieņa, ko jūs teikāt. Jautājums? Jautājums, tātad, lai iegūtu šo brīnišķīgo, tas ir albums? Tas ir minidisks? Nu, sauksim viņu par mazdisku. Mazdisks. Mazdisks. Mazdisks, tātad jautājums, kur mēs, grupa Refleksija, spēlēsim 19. augustā? Un atbildes, kur ir jāsūt uz kuriem? Atbildes ir jāsūt uz muzika@retv.lv. Un jānorāda vismaz kaut kādu adresīti, lai var sazināties. Jā, norādā tad 10. Tātad jautājums ļoti vienkārši. Kur grupa uzstāsies 19. augustā? Kurš pirmais atsūtīs pareizo atbildi? Tam mazdisks. Mazdisks ar visiem parakstiņiem. Un adresēm, telefonu numuriem, izmēriem. Viss tur būs. Viss pieejams. No jā. Puču arī iedos, ja sievieti. Jā. Ja atbrauk līdz vienai pakai, tad būs arī buča. Skaidrs. Skaidrs. Ko mēs klausāmies kā nākamo dziesmu? Antiņš. Grupa Refleksija, mēs esam pavadījuši jautru, jauku vakaru kopā ar jums un atkārtojam arī dažam labam dienu vai rītu. Rokmūzika ir vairāk rītam, dienai, vakaram, naktī. Kam, jūsprāt, ir vairāk domāts tas, ko jūs rakstat? Spēlēt noteikti vakars. Kad viņus labāk uzsūkt? Uzsūkt, tā ir noteikti spēlēt. Priekš mums tā ir nakts.
Bet klausīties, es domāju, jebkurā laikā, jebkurā vietā, un viss ir skaisti. Tekstus, kas raksta? Artūrs mums raksta tekstus. Pagaidām. Kā tu raksti viņus? Kā es rakstu? Tiem tekstiem vispār ir tad šaizīgi, jo tas ide, es nezinu, kāpēc, bet vieglāk... Lūkojumā tas nozīmē vēlnīgi. Vēlnīgi. Ir diezgan vēlnīgi ar tiem tekstiem, tā kā ar štabējot. Tas pirmās idejas ir tā, ka tā melodija, tu na-na-na-na, la-la-la, I know you, you know me, angliski. Nu, savā valodā. Nē, tas pirmās idejas ir angli, tīr demo. Bet, kad jūs mēģināt spēlēt melodiju, tev rodās savā valodā vai na-na-na, tu dziedi? Nē, nu kā, kur redz, citreiz ir vārds, citreiz savā valodā, bet es saku, pārsvarā, tas, tā, tas demo ir izdomāts, to demo iedzied, vai arī nu, vienkārši iespēja, tas ir angliski. Tāpēc, ka vienkārši kaut ko tu vārdi, nevis loģiskos vārdus, bet vienkārši tu dzied kaut ko meklē, kaut kādas rauja vārdus angliski. Skaņas. Un tad tā problēma ir tas, ka tajā brīdī, kad tu ņem to kaut kādu noti, uz to vārdu zilbi, tajā angliskā tu atrod baigi forši, kā izdziedāt, kā skan. Un tad, principā, dažreiz ir tā, kad ir tas pats jāmeklē latviski. Un tas nav... Skaņas ir jāpiemeklē. Jā, ir jāpiemeklē latviski. Un kādreiz tas nemaz nav tik sarežģīti, kādreiz tas ir sarežģīti. Bet, citreiz, ir jau jāatkāpjas no tā, kad ir citreiz vieglāk, jo to domu nevar salikt. Arī puiši neviens nav mēģinājuši pianisti? Ko rakstīt vārdu? Paņem mikrofonu, lai cilvēki saprot, ko tu runā. Es saku, jā. Tu esi mēģinājis rakstīt? Jā. Un? Nu, mums ar Artūru iepriekšējā, mēs kādreiz kopā rakstījām, mēs pilnīgi citur spēlējām divatā, tikai akustiskajām ģitāram. Nu, jā, tad mēs kopā radījām. Jā, tad mēs kopā, tad bija labi, viens uzrakst vienu rindu un dod kladīt otram, kā tu tur varētu, man ideja pierakst, un tā par rindām. Un tas bija interesanti un nemaz neslikti. Basists? Nē? Basists arī, viņš nāk klajā ar ļoti labām idejām. Par ko vajadzētu būt dziesmai? Par ko vajadzētu būt dziesmai un tā teikt, vārdu salikumi interesanti. Tā jūs, principā, tu noslīpējat visu kolektīvus. Jā, viņš pasaka to nē. Nekad. Nē, viņš to vārdu, nē. Bet arī viņš ar muzikālām idejām, viņš tādām, ot, ar tādiem nāk. Tādiem, ot, tajā vietā kaut ko bišu savādāk. Tā kā visā dziesmi, man patīk, un tajā vienā vietā, ot, vajag paņem tur un tas strādā. Un mēs to neiedomājamies, un viņš ir tas, kurš nāk tam. Vai arī kļūdes, ne? Bez puķainās blūzes, ar ko tu nāc grupā. Bet īsti nezinu. Vārdus es rakstu, bet tos es... Paturu savam hip-hop projektam. Jā. Tie visu tos viņam nedod. Nu, nedod, jo viņi noteikti tev ir diezgan labi, nu, es ticu. Jā. Ģitāri. Ganga. Uldim sanāk ļoti romantisks ģitāra melodijas un rifi. Šitā. Ja skarbie vīri jau sajūt. Sirds dziļumos jau ir ļoti, ļoti trausls būtnes, tas jau ir sen jau parādījies. Nenoliekš absolūti nemaz. Jā, viņš ir romantisks, patiešām. Grupā vismaz viens. Šodien ir romantiķis. Vai tikpat romantiski būs pēdējā dziesma, ko mēs klausāmies? Ot, pēdējā dziesma patiešām būs romantiska. Lai gan ne ar tādu varbūt skumīgu domu, bet romantiska. Beidzās vismaz labi. Nu, tekstu, es domāju, viņi satikās, aprecējās, nē, dzīvo laimīgi. Vienīgā dziesma, kas ir par mīlu, tā varētu teikt, un pie tam par nelaimīgu mīlu, bija paslēpes. Un šī ir par to, kā mēs zaudējam. Bet var arī jau ka zaudēt, protams, mīlu vēlreiz. Arī šajā dziesmā, bet zaudējot iegūt. Zaudēt, bet nezinu, kad tu zaudē, kad tu iegūsti. Jā, pēc tam, ka zaudē, vienmēr jau kaut ko iegūst, bet valjām šī dziesma nav par mīlestību, šī ir par to, ka kāds dargs cilvēks vairs nav starp mums. Jā, tāds mums beigas, tāds pārdomu pilns, bet nenobeigsim sarunu. Es domāju, ka mēs pavisam drīz tiksimies. Es gaidu, kad jums būs albums. Kad jums būs albums, tad mēs varēsim atrādīt jaunākas dziesmas šajā raidījumā un ne tikai. Es vēlu jums, lai izdodās, lai beidz kacināt jūs par nokšām disko, lai ieviesiet vienreiz skaidrību. Uzrakstiet atbildes dziesmu Fredim un labēlīgam tipam. Jums tas ir jādara. Tā ir jūs mīs. Tas būtu labi. Jā. Un paldies par sarunu, un lai jums veicās, un stikšanos sezonu, viss ir priekšā, viss vasara, rudentiņas, bagāts vīrs, tā kā spēlēsim, un visiem klausītājiem. Es saku paldies par uzmanību, stikšanos, jā, pēc nedēļas. Tā.
gan tik zeltu riet ārēns, kad debesis mīgos valsēns. Vai vēlos es mosties atkal rīt, vien sapņi var naktī izmainīt. Tur mēnes pa vienai zvaigznes ķēr, tur viss, ko es vēlos krīt, viņš prēlēs vēri zinu, jo mostos katru rīt, kad tas, ko es vēlos ņaudzi brīt. Ņem taču mani līdz, ņem taču mani līdz, zelts maina debesīs, debesīs mēneslīs, jauts tas ar dāvanām, jo tad, kad tevis nav raud manas debesīs. Man is vibes, man.